Bet es gribu vienu pantu nolasīt, kas ir būtiski, ja jūs neesat skatījušies, jo mēs ejam cauri šai te sērijai. Un šis būtiskais pants, lai šodien saprast, kur mēs ejam tālāk, ir 6. nodaļas 15. pants. 6. nodaļas 15. pants skan, tā mūris tika pabeigts Elula mēneša 25. dienā, 52. dienās. Tātad sagrautās Jeruzalemes mūris tiek atjaunots turklāt 52 dienās. Un mūsdienās, zinot tos mūsdienu būvniecības tempus, tas var arī nelikties nekas īpašs, jo galgalā tepat pāri laukam mūsu kaimiņam, ja jūs varbūt atceraties, vienā svētdienā jūs atbraucāt uz dievkalpojumu, tur nekā nebija, un nākamajā reizē, kad mēs tikāmies, ir pēkšņi māja. Ja? Bet arī apzinoties tos mūsdienu celtniecības tempus, jūs jau arī sapratāt, ka tas būvniecības process jau notika kaut kur citur. Bija kāda rūpnīca, kāda fabrika, kur to māju tik un tā būvēja, un tās bija vairākas nedēļas, ko viņi būvēja. Vienkārši tā montāža šeit uz vietas notika ātri. Es paskatījos, izrādās, laiciņš ir pagājis, jaunā Latvijas Nacionālā bibliotekas ēka, jaunā, kas ir Nacionālās bibliotekas ēka, tika uzsākta 2008. Gadā un pabeidz 5 gados. 5 gados. Un ja es pareizi saprotu no vēstures avotiem, īstenībā tu vajadzētu vēlreiz pārbaudīt, bet Svētā Pētera bazilikas pirmā versija, viņi, nu kā principā visas senās baznīcas ir papildinātas gadsimtiem ejotais, skaitā Pētera baznīca, Doma baznīca, Jēkaba, visas mūsējās baznīcas, kas mēs sakam senās, viņas ir papildinātas, piebūvētas klāt. Tad šī pirmā versija Svētā Pētera bazilikai tika būvēta no 319. Līdz 333. Gadam. Pietiekami ilgs laiks. Un ja mēs tā skatāmies, tad mūris, kas tika atjaunots 52 dienās, ir diezgan ātri. It sevišķi ar tiem primitīvajiem darbarīkiem. Mūris, tātad jāmūrē, tas nozīmē, ka nevar uzreiz visu pabeigt vienā dienā. Ir jāpagaida, kamēr kādas lietas sacietē, ir gatavs. Nu, lai nu kā, varētu teikt tā, nu Nehemijs savu uzdevumu ir izpildījis, vai ne? Mūris ir atjaunots, viņš ir izpildījis to, ko viņš ir gribējis. Un tanī brīdī varētu loģisks jautājums parādīties, nu un ko tālāk? Īstenībā, ja tā nopietni pieiet, tad patiesībā gribētos pat pārcelties vēl pirms tas mūris tika sākts atjaunot un Nehemijam pajautāt, nu labi, atjaunosim mūri, bet ko tālāk? Kas pēc tam? Kāpēc mums vajag to mūru atjaunot? Un tad ir šīs dienas raksturvieta, kas jums ir arī pieminēta, un tur ir daudzi mums latviešiem netipiski vārdi, tāpēc var gadīties, ka es aizķeršos, mēģināšu izlasīt no 8. Nodaļas līdz, no 1. Līdz 12. Pantam. Tur ir rakstīts tā. Visa tauta, kā viens, sapulcējās laukumā pie ūdens vārtiem un sacīja rakstu zinātājiem Ezram, lai atnes Mozus bauslības grāmatu. Ko kungs bija devis Izraēlam? Priesteris Ezra atnesa sapulcei bauslības grāmatu, lai gan vīrs, gan sieva varētu klausīties un saprast. Tas bija 7. Mēneša 1. Dienā. Viņš lasīja no tās ūdens vārtu laukumā no agra rīta līdz dienas vidum vīriem, sievām un tiem, kas spēja saprast. Visa tauta klausījās bauslības grāmatā. Rakstu zinātājs Ezra stāvēja uz paaugstinājumu, kas šim nolūkam bija darināts no koka. Viņam blakus pa labi stāvēja Matitja, Šemā, Anāja, Ūrija, Hilkija un Māseja. Pa kreisi Pedāja, Mišēls, Malkija, Hašums, Hašbadāna, Zeharija, Mešulāns. Ezra atvēra grāmatu visai tautai redzot, viņš atradās augstāk par visu tautu, kad to atvēra, un visa tauta stāvēja. Ezra slavēja kungu lielo dievu, un visa tauta paceltām rokām iesaucās patiesi, patiesi. Vai vecajā tulkojumā tas ir āmen, āmen. Viņi zemojās kungam un noliecās ar seju līdz zemei. Jozoā, Bānī, Šerebja, Jāmīns, Akūps, Šabats,
Hodija māsēja, Kelīta, Azarija, Jehozabāts, Hanāns, Pelāja un Levīti skaidroja tautai bauslību. Tauta stāvēja. Viņa lasīja un skaidroja Dieva bauslības grāmatu, lai tauta apjērtu un saprastu lasīto. Pārvaldnieks Nehemija, rakstuzinātājs priesteris Ezra un Levīti, kas mācīja tautu, sacīja visai tautai. Šī diena ir svēta kungam jūsu dievam. Nesērojiet un neraudiet, jo visa tauta raudāja dzirdēdam bauslības vārdus. Nehemija tiem sacīja, ejiet, ēdiet treknu un dzeriet salgu un dodiet tiem, kam nav nekā ko ēst, jo šī diena ir svēta mūsu kungam. Neskumstiet, jūsu patvērums ir prieks, ko dod kungs. Tā Levīti klusināja tautu sacīdam, esiet mierā, jo šī diena ir svēta, neskumstiet. Tad visa tauta aizgāja ēst, dzert, dalīties ēdienā un varani līksmot, jo tie bija sapratuši vārdus, kas tiem bija mācīti. Visa tauta tiek sapulcināta. Tad mūris ir pabeigts, visa tauta tiek sapulcināta. Priekšā uz koka paaugstinājuma, kas ir speciāli radīts šim mērķim, stāv 13 vīri un Ezra. 13 vīri un rakstu pārzinātājs priesteris Ezra. Tā teikt, izskatās, ka vēl kādam ir jautājumu, ko tālāk? Tauta ir jautājums, nu, ko tālāk? Un īstenībā mēs redzam, ka kādam ir atbildi, ko tālāk. Nehemijas grāmata iet kopā ar Ezras grāmatu. Un patiesībā šis iedalījums Ezras un Nehemijas grāmata ir tāds ļoti nosacīts, jo šīs abas divas grāmatas ir kā viens veselums, kas mijās savā starpā kaut kas viens otru papildina un varbūt pārklājās. Un tāpēc īstenībā ir labi viņas abas pat lasīt. Es atceros par vārdiem runājot. Padomu laikā bija tāda, nezinu, mode vai nu vienā brīdī bija tāda mode spēle filmas, nu mākslas filmas par indiāņiem. Jo nebija jau daudz to filmu tajā laikā. Jaunieši mūs nesapratīs, ja es pats kā bērns, bet nevarēja skatīties visu, ko grib. Bija tikai tas, kas bija. Un indiāņi, tā bija tāda interesanta tēma. Un es kā bērns atceros arī mums tie uzreiz, kad bija tur filmas par tiem indiāņiem, nu tāpēc tam gāja laukā un tad tur spēlējās par tiem indiāņiem. Un viena lieta, kas no tiem indiāņu filmām bija tāda, nu, interesanta un dīvaina, tie vārdi. Ja, jo pat ja tie vārdi bija, nezinu, Čingač Guks, ja, tad katram šim vārdam bija kaut kāda nozīme, ko tas nozīmē, un mums vienmēr to iztulkoja, vai viņi paši tur runāja, un tad mēs atceramies tur ērgļa acs vai viltīgā lapsas līdošā ēna, un tad mēs kā bērni, protams, pielikām savus variantus, izdomājām, vai apsmējām, vai vēl kaut ko, un tad mums bija tur indiāns klibā vista, vai līkais deguns, vai nu, atbilstoši, ko nu varēja, kuram tur piemēram. Meklēt. Vārds Ezra mums neko nepasaka, tāpat kā Nehemija, bet šie vārdi kaut ko nozīmē. Ezra tas ir Dievs palīdz vai Dieva palīdzība. Dievs palīdz vai Dieva palīdzība. Un Nehemija Dievs ir mierinājis. Tagad liekam to aiz aus un atceramies. Ko mēs zinām par Ezru? Šī brīdī Nehemijas grāmatā pēkšņi parādās Ezra. Kas ir Ezra? Ko viņš te dara? Tad mums ir jāpāršķir Ezras grāmatu. Un Ezras grāmatā 7. Nodaļā no 1. Līdz 10. Pantam es mēģināšu atkal saīsināt, jo tur arī ļoti daudz vārdu. Ezras grāmatas 7. Nodaļa skan tā. Pēc šiem notikumiem Persijas ķēniņa Artaksērksa valdīšanas laikā Ezra, Serāja dēls, Azarijas dēls, Hilkijas, Šaluma, Cādoka, Ahītuva, Amarijas, Azarijas, Merajoda, Zehrahjas, Uzī, Buki, Abišuas, Pinhāsa, Elazāra, augstā priestera, Ārona dēls. Šis Ezra izgāja no Bābeles. Viņš bija mācīts Mozus bauslībā, kur bija Devis kungs, Izraēla dievs.
ķēniņš deva visu, ko viņš lūdza, jo pār viņu bija kungs viņa dieva roka. Ķēniņa Artaksērksa 7. Valdīšanas gadā uz Jeruzalem devās daļa Izraela dēlu, priesteri, levīti, dziedātāji, vārtu sargi un tempļa kalpotāji. Ezra nonāca Jeruzalemē 5. Mēnesī ķēniņa 7. Valdīšanas gadā. Pirmā mēneša, pirmajā dienā viņš devās projām no Bābeles un nonāca Jeruzalemē 5. Mēneša pirmajā dienā. Dievs bija labs pret viņu, jo Ezra sirdī bija apņēmies turēties pie kunga bauslības, pildīt to un mācīt Izraēlam likumus un tiesu. Daudz tur tās informācijas, bet izlobīsim kādas lietas, ko es gribu šodien akcentēt. Vai jūs atceraties, kad pie Nehemija ierodas jūdi, kad tas notiek? No otrās nodaļas pirmais pāns, kas skan, bija Nīsāna mēnesis ķēniņa Artaksērksa 20. Valdīšanas gadā. Tad ko mēs šodien te lasam? Ja, par ko es te runāju? Jūs varat jautāt. Nekas nav skaidrs. Ķēniņa Artaksērksa 7. Valdīšanas gadā Ezra, kas nāk no augstā priestera Ārona cilts, Ārons Mozus brālis, tātad no tās cilts, viņš ir no priestera cilts, Ezra, 7. Artaksērksa valdīšanas gadā dodās uz Jeruzalemu, uz sagrauto Jeruzalemu tajā brīdī jau. Ķēniņa galma ierēdnis Nehemija viņam pievienojas 21. Gadā. Ķēniņa valdīšanas gadā. Ja mēs precizējam tur tos mēnešus, jo tie mēneši ir nu, ne tādi kā mums šobrīd, tie ir 13 gadi. 13 gadi viņu starpā. Atgriežoties pie vārda nozīmes. Ezra, Dievs palīdz, Dieva palīdzība. Un tad 13 gadus vēlāk, iedomājieties, ierodas Ezra, kas ir Dieva palīdzība. Un 13 gadus vēlāk uz Jeruzalemi nāk Dieva mierinājums. Nehemija vārds – Dieva mierinājums. Nehemija, kurš atjauno mūrus 13 gadus vēlāk. Un, protams, šeit ir ļoti daudz nianses, kuras mēs Bībelē nevaram izlasīt. Nav dokumentālu vēsturisku liecību par katru vārdu, un šīs ir spekulācijas. Un varbūt mēs kādas lietas varam izraut no konteksta un pielāgot sev. Un tāpēc es vienmēr saku, nedrīkst būvēt no viena panta visu teoloģiju. Jāskatās ir kopumā. Bet ja mēs skatāmies kopumā, tad Dievs ir bezgalīgs, Dievs ir mūžīgs. Nav viņam īsti ne sākuma, ne beiga, mēs to nesaprotam. Kas ir tas sākums, mēs nesaprotam, kas ir tās beigas. Mēs sakam, Dievs ir mūžīgs. Kas gan ir laiks, ja Dieva vārdiem sakot. Bet kāpēc es par to saku? Iedomājieties, Dievs izrauga ticīgu vīru, rakstu pārzinātāju, priesteri Ezru, ko aizsūt uz Jeruzalemi, lai viņš tur patiesībā darbotos un veidot tādu garīgo bāzi, sagrauto Jeruzalemi. Dievs nesāk ar mūru atjaunošanu. Tad, kad es sākumā es gatavoju šeit svētrinājumu, man likās, nu tā, te tā izskatās tāda Maslova piramīda, ja jūs varbūt atceraties Maslova vajadzību hierarhijas piramīda, kur apakšā mums ir tāda pamata vajadzības. Un tikai tad, kad pamata vajadzības ir apmierināts, tad mēs tā kā ejam tālāk, ja tāds psiholoģiskais modelis. Dievs nesāk ar to, kas sakārto mūri. Dievs sākumā iedod garīgo pamatu. Caur Ezru viņš iedod garīgo pamatu. Un tad, kad garīgais pamats ir iedots, tad nāk fiziskais. Un tad nāk vēlreiz garīgais, bet jau citā līmenī. Tas ir nevis vienkārši noslēgts aplis, bet tas ir tā teikt pa spirālu uz augšu. Tā ir, man liekas, tikai ļoti interesanta lieta, kā skatīties. Dievs iedod garīgo fundamentu, tad viņš palīdz atjaunot praktiski šo mūri. Un tad, kad mūris ir atjaunots, tad atkal tiek pievērsts šim garīgajam jautājumam. Un tad mēs lāsam Nehemijas 8. Nodaļā. Ezra atvēra grāmatu, nu, nosacīta grāmata, ja jūs saprotat, toreiz nav grāmatas vēl tādas.
Ezra atvēra grāmatu visai tautai redzot, viņš atradās augstāk par visu tautu, kad to atvēra un visa tauta stāvēja. Stāvēja. Ezra slavēja kungu lielo dievu un visa tauta paceltām rokām iesaucās patiesi, patiesi. Viņi zemojās kungam un noliecās ar seju līdz zemē. Jeruzalemes mūri ir atjaunoti. Šajā brīdī Jeruzalemes mūri ir atjaunoti. Un nu tauta sāk klausīties īstenībā, ja es teikšu tā, nu tauta sāk sadzirdēt to bauslību. Un bauslība tas nozīmē Mozus grāmatas, pirmās, nu tā ļoti vienkāršot, tās ir pirmās piecas Mozus grāmatas, kuras mēs saucam par bauslību, un kur viņi joprojām tā arī sauc. Tad tauta beidzot sāk ieklausīties. Un tad mums var rasties jautājums, un kas bija tie iepriekšējie 13 gadi? Kas ar jums bija 13 iepriekšējie gadi? Un atbilde ļoti vienkārši. Tagad mūris ir atjaunots. Nu, var beidzot sākt ieklausīties. Par ko tu runā? 13 gadus viņš ir, nu, viņa vidū. Mēs, protams, visus atkal nianses nezinām, bet principā. Un te ir viena lieta, ko es atkal Ukrainas kontekstā es sekoju līdz vairākiem tiem komentētājiem. Un viens no komentētājiem, viņš pat tā var teikt tā lielās situs krūts. Viņš saka, es jūs visus brīdināju, ka tā ir. Tāds ir tas Kremlis, tāda ir tur tā vadība. Tad, kad es jums teicu, ka viņi ir pilnīgi sajukuši prātā un visu pasauli grib iekarot, tad jūs man neticējāt. Tad jūs neļāvāt konferencēs, viņš ir mēģinājis tur, nu, arī ir piedalījies konferencēs. Bet tad jūs man uzskatījāt par rusofobu, tad jūs man neļāvāt uzstāties, tad jūs teicāt, ka es esmu pārāk ekstrēms un tā tālāk. Un tagad, jūs redzot, ka tā ir patiesība, tagad jūs man prasat intervijas, tagad jūs manas tur grāmatas viņš publicē vēl, tagad viņam ir atvērti, kā sakās visi, un viņu sauc uz intervijām, publicē viņa grāmatas, raksts. Un ziniet, tas viņa veids, tu vari just, ka tur mazliet tāda sāpīta iekšā tāda, jā, vai nē, tad jūs man neticējāt. Un tad es domāju, cik tas ir cilvēcīgi. Es domāju, ka tu eji cauri posmam, kad, nu, kad tevi nenovērtē, tevi nedzird. Tu esi tā teikt, nu, tu muļķi, ko tu vispār saproti. Un tad pēkšņi tas piepildās. Un tad, kā viņš saka, nu, es esmu tagad tā kā vectēls ap pīpi rokā, viņš saka, nu, es taču teicu. Jā. Tas ir ļoti cilvēcīgi tā rīkoties īstenībā. Bet Dievs izvēlas Ezru nevis tāpēc, lai viņš būtu vectēvs ar pīpīt rokās un šūpuļkrēslā šūpotos un teikt, es taču jums teicu. Dievs izvēlas Ezru, ir rakstīts 10. pantā, jo Ezra sirdī bija apņēmies turēties pie kunga bauslības, pildīt to un mācīt Izrēlam likumus un tiesu. Dievs bija izraudzījies Ezru, tāpēc, kad viņš tāds bija. Vai Dievs viņu tādu bija radījis, arī tā mēs varam teikt. Varētu teikt, kad Ezra atradās 13 gadus garīgajā tuksnesī tur Jeruzalemē, bet tas nebija sots un tas nebija lāsts Ezram. Un to vienmēr vajag atcerēties, jo dažreiz mēs skatāmies vecajā derībā sevišķi vai par Dievu runājot, mums liekas, ka nu Dievs soda, Dievs ir bargais, kurš mums liek mocīties. Dievs nesoda Ezru. Ezra ir spējīgs to nest, jo Ezra jau ir kopā ar tautu. Ezra tur ir aizsūtīts, tāpēc, ka tā tauta nesaprot, kur viņi iet vai kur viņi neiet. Viņš ir tur, lai viņiem stāstītu, lai viņiem mācītu, lai viņiem atgādinātu, atcerieties viņa vārda nozīmi, palīdzība būs. Pēc būtības viņš ir atsūtīts kā atgādinājums, ka Dieva palīdzība būs. Un tagad Ezra var vaļā bauslību, lasa to saviem tautiešiem, un nu viņi beidzot sāk saprast, un tāpēc viņi krīt gar zemi.
pie zemes un saprot ārprāts, kā mēs esam dzīvojuši. Mēs taču visi esam nepareiz darījuši. Mūsu svētā pilsēta ir sagrauta, mēs viņu neesam aizstāvējuši. Ne mēs ievērojam kādus likumus un tur pēc tam tālāk sako kādu likumu. Viņi svētkus ir aizmirsuši. Visus svētkus, ko Mozus grāmatās mēs lasam, jums būs ievērot tādus svētkus, šitādus svētkus un sabats ir jāsvin un tas ir jādara un tas ir jādara. Visi ir aizmirsuši, neko neatcerās, neko nesvin, neko nedara. Vispār tur ir krušs čērs, viss ir... Viss ir aizmirsts, viss ir pazaudēts. Un nu viņiem lasa bauslības grāmatu, viņi saprot, mēs taču esam pilnīgi aizgājuši prom no Dieva. Un nu viņi saprot, nu gan ir vāks, nu mēs vairs nevaram atgriezties atpakaļ. Mēs esam grēku pārņemti. Pienāks sots. Un šie rakstu mācītāji skaidro rakstus, skaidro. Bet es gribētu mazliet tālāk jums likt, nu tā, atcerēties, padomāt. Šis nav vairs tālu no perioda, kad nāk Jēzus Kristus, 4-500 gadi pirms Jēzus Kristus. Nu, kas gan ir gadi, ja? Un kas notiek pēc dažiem simtiem gadu? Atnāk Jānis Kristītājs un saka, nožēlojiet grēkus, kā jūs dzīvojat, kā jūs uzvedaties, jūs esat pilnīgi... Postājiet. Un cilvēki nesaprot. Nāk Jēzus Kristus un saka, nožēlojiet savus grēkus, liecieties, kristīties. Jūs nesaprotat, ko jūs darat un kā jūs dzīvojat. Un Jēzum Kristum prasa, rādi brīnumus. Rādi brīnumus, tad mēs tev ticēsim. Mateja evaņģēlija 12. Nodaļā tur ir rakstīts. Tad pie Jēzus vērsās rakstu mācītāji un farizeji. Un sacīja, skolotāji, mēs no tevis vēlamies kādu zīmi redzēt. Un Jēzus tiem atbildēja, samaitāta un laulības pārkāpēja paudze meklē zīmi. Bet cita zīme te netiks dota kā vien pravieša Jonas zīme. Kā Jona 3 dienas un 3 naktis bija milzu zivs vēderā, tā arī cilvēka dēls, 3 dienas un 3 naktis būs zemes sirdī. Viņš runā par to, ka viņš aizies prom un atkal augšām celsies. Un mēs varam pārstāties tikpat labi vēl daudzas gadsimtas vēlāk un skatīties arī mūsdienās. Vai ir kas savādāk? Mēs atkal gaidām zīmes un atkal gaidām no Dieva brīnumus. Cilvēki nedzird, kad runā par Dievu, cilvēki nedzird, kad runā mācītāji, garīdznieki. Īstenībā mēs veidojam patērētāju kultūru, kur šī patērētāja kultūra ienāk arī draudzēs tikpat labi. Mēs radām jaunu paudzi un te es īpaši skatos uz jaunākiem par sevi, uz jauniešiem, varbūt, kad jāsaka tā, jo jaunāk varbūt ne, bet jauniešiem. Jūs esat tie, kas būvēs jauno draudzi un baznīcu. Jūs esat tie, kas stāstīs tālāk par Dievu. Un te mēs varam paskatīties atpakaļ uz ezeru. 4 mēneši, ja nemaldos, viņš tikai devās misijā. Kurš gan mūsdienās vispār ir gatavs ceļojumā doties 4 mēnešus, ja? A lidmašīna 1 diena un viss, es gribu būt jau galā, baudīt. 4 mēnešus viņi tikai dodās ar kamieļiem vai karavānām, caur varbūt laupītāju midzeņiem un vēl nezinu kas. Viņš tikai dodās uz Jeruzalem. Un 13 gadus viņš tur kalpo un sajūta, ka Dievs, kur tu esi? Vai Dievs ir aizmirsis? Bet ja mēs skatāmies visu to stāstu, ja mēs skatāmies plašāk, Dievs jau nav aizmirsis Ezru, vai ne? Dievs jau nav aizmirsis Ezru. Kamēr Ezra dar savu darbu, Dievs strādā pie Nehemijas sirds. Tanī brīdī, kad Ezra dar savu darbu, Dievs jau darbojās ar Nehemiju. Jau Nehemija tiek veidots, kurš vienā brīdī ir sagatavots, lai tiktu sūtīts pie Ezras. Un tieši tā ir jāskatās arī mūsdienās uz lietām. Tikpat labi, vispārināt sakot, mēs esam šeit tās Ezras, tie Ezras, kuriem ir tanī tuksnesī jākapā. Un tikpat labi mēs varbūt kādam esam Nehemija, kur mūsu sirdis mēs tiekam gatavoti, kur mēs būsim kādam
aizsūtīt par palīdzību. Lai tas ir par atgādinājumu un iedrošinājumu katram no mums šodien.